will you take part in my life, my love? That is my dream. Kāpēc jūs sākāt strādāt radio runā skaļāk? Tāpēc, ka man ir bijusi dzīvē jau pieredze saistībā ar radio. Un tad, kad es iestājos Rīgas Stradiņu universitātē mācīties neklātienē vai nepilnlaika klātienē un uzzināju, ka ir radio raidījuma veidošanas iespēja, tad es teicu, varbūt varu arī es. Un tad man teica... Jā, tā var būt. Dari, mēģini. Jā, un tā nu es esmu ierauts iekšā visā procesā. Es studēju žurnālistiku un es uzskatu, ka tas ir tāds to varētu sakt par pienākumu. Nu, nē, tas nav pienākums, bet tā ir iespēja kaut ko darīt papildu. Es iepriekš strādāju, mazliet televīzijā darbojos, tad es saprotu, ka es gribu kaut ko arī pamainīt. Un radio ir tas, kur es atradu sevi, ja tā var teikt. Īstenībā tas ir diezgan spontāni, jo sākumā nākot mācīties žurnālistiku, es tēmēju tā kā uz televīziju tieši, bet es vienkārši izdomāju vienu dienu, varbūt pamēģināt radio un sāku vadīt savu raidījumu, un nu, jau tā ir daļa no manas dzīves. Sākumā mani pierunāja Elvis, ar kuru mēs kopā vadām raidījumu projektoriju. Viņš izdomāja, ka tas būtu interesanti, ja mani pielikt klāt šim raidījumam, un es izdomāju, ka tas nebūtu slikti, ja es kaut kā pats arī nedaudz patrenētos, kas zina, varbūt nākotnē kaut kur tas nodara, tāpat arī kaut kādā mērā uzlikt man nedaudz vairāk uzdevumus, pameklēt mūziku, pameklēt kaut kādas tēmas, painteresēties par to, kas pasaulē notiek. Pēc tavām domām, ko jaunieši domā par radio un tā aktualitāte mūsdienās? Manuprāt, es teikšu personīgi no sevīm, līdz es nenonāču šeit, kad radio vien liekas tāds vecmodīgs tieši mūsu vienaudžiem, kad varbūt ne mūsu vienaudžiem, bet mazliet gadus jaunākiem tādiem cilvēkiem, no tiem 15 līdz 17 pieņemsim, ja? Ka tas ir tāds vecmodīgi, ka tas nav stilīgi un neklausās tur tikai HR un kaut kas tāds. Bet... Vai es varētu pastāstīt, kas ir radio diena un kā tā tiek svinēta? Pasaules radio diena ir apvieno no nāciju organizācijas, UNESCO organizācijas iedibināta. Iedibināta ļoti sen, izejot no tā, ka kaut kad tika dibināts UNESCO radio šajā dienā, 13. februārī. Un galvenais ir svinēt, pirmām kārtām novērtēt to, ko radio var sniegt. Tā ir informācija, tā ir mūzika, izklaide, labu kompāniju, mediji mainās, mediju formas ir nākušas klāt un gājušas prom, un es domāju, ka mēs sagaidīsim vēl visādus izaicinājumus, bet tad, kad cilvēki brauc mašīnā, klausās radio. Tad, kad viņi vienkārši no rīta pieceļās un grib kaut ko varbūt tādu žirgtāku, viņi izvēlās, ko viņi klausās, jo viņi televīzā varbūt nevar pagūt. Es domāju, ka tagad ir laiks, kad radio klausās arī mobilajos telefonos un nezinu, kur vēl klausās. Manuprāt, radio nekur nepazudīs, un tieši tāpēc šī diena ir jāsvin, lai pievērstu uzmanību radio. Paši mēs mācītos, uzzināt un saprast, kas ir radio, un šo brīnišķīgo pieredzi nodot tālāk.